Sirds man satraukumā sitas, gar spēku man dod. Gribu glābtas ļaudis, visas atbildes šeit man jāatrod. Jūtu tevi es, daba mani iedvesmo. Kļuvām draugi mēs, ļoti priecājos par to. Vienmēr slēpos vien tulībā, es biju neziņā. Slēpies arī tu, nu esam brīvībā. Parādījās, es tikties gribu. Parādījās, nevairījās. Paskaidro man, kā viss iekārtots patiesībā.